Koncernā Latvijas dzelzceļš ietilpstošā loģistikas kompānija LZ Cargo vērsusies tiesā pret bijušo valdes priekšsēdētāju Māru Bremzi, jo uzskata, ka sākot strādāt pie konkurentiem, Bremze pārkāps vienošanos, kuras dēļ viņam aizejot no darba LZ Cargo izmaksāta prāva kompensācija. Bremze, kurš tagad kļuvis par privātā kravu pārvadātāju Baltijas ekspress vadītāju, gan norāda, ka no iepriekšējā darba viņam nācies aiziet piespiedu kārtā. Tematu turpina Kārlis Roķis. Ilgus gadus pasažieru vilcienā nostrādājušais Māris Bremze par Latvijas dzelzceļu koncernu uzņēmumu LZ Cargo valdes priekšsēdētāja kļuva 2015. Gada oktobra vidū. Šajā amatā viņš nostrādāja nepilnu gadu līdz pērnā gada jūnija beigām. Tagad Bremze atzīst no darba aizgājis ne pēc savas gribas. Tas ir jautājums Bērziņa kungam. Viņš kļuva par dzelzceļu vadītāju. Viņš kompaktē komandu, ar kuru viņš strādā. Es acīm redzot neiederējoši šajā komandā, neskatoties uz to, ka daudzus gadus esmu godprātīgi izpildījis visu darba pienākumus dzelzceļā. Bremzes ienākuma deklarācija liecina, ka aiziešana no amata viņam dāsni kompensēta. Ne LZ Cargo, nec pats Bremzes precīzi kompensācijas summu neatklāja. Tomēr pēc panorāmas aprēķiniem tā varētu pārsniegt 150 000 eiro. Kompensācijas izmaksas nosacījums – liegums 2 gadus strādāt konkurējošā kompānijā. Pērnā gada septembra beigās Bremze kļuva par LZ Cargo tiešā konkurenta Baltijas ekspress valdes priekšsēdētāju. Par to LZ Cargo versies Ogas rajona tiesā, kur ierosinājusi civilu lietu. Prasības pamati ir divi. Tātad nekonkurēšanas pienākuma, kurš ir noteikts darba tiesisko attiecību ietvaros un kurš paliks spēkā arī izbeidzot darba tiesiskās attiecības, šī pienākuma pārkāpums un arī negodīgas konkurences aizlieguma pārkāpums, kas ir savukārt noteikts likumā, tātad Bremzes kungam darbojoties pie LZ Cargo tiešā konkurenta. Bremzes kungs ir saņēmis visu atlīdzību, kas būtu paredzama par nekonkurēšanas vienošanās spēkā esamību visā tās periodā. Tā kā būtībā no klienta puses ir kā tas uzstādījums ir tāds, ka klients ir rīkojies korekti un savas saistības saistībā ar šo līgumu izpildījis, un tad tāda pat būtu klienta vēlme attiecībā pret Bremzes kungu. Bremze gan uzskata, ka LZ Cargo šo vienošanos traktē sev izdevīgā gaismā. Man, protams, sveša nauda nav vajadzīga, jā. Bet tas nenozīmē to, ka es arī jūtos kā, sajustos kā dzimcilvēks, jā, kurš vairs vispār savā dzīvē nedrīkstētu strādāt dzelzceļa nozarē arī tiesē. Normāls demokrātisks institūcijā. Skatīsimies, kādā veidā tiesa interpretē šo visu un kā liekas. Ja Bremzes pārkāpums tiks pierādīts, LZ Cargo viņam prasīs atmaksāt kompensācijas daļu, ko viņš saņēmis jau strādājot Baltijas ekspresī, kā arī zaudējums no saimnieciskās darbības, kur radīti LZ Cargo. Kārlis Roķis, Latvijas televīzija.